Beigsies filmēt, ka tieši tad, kad viņi man teikt izliks. Kāpēc neatgriezies? Cik vēlīgs bijis? Cik galīgi vēlīgs. Es biju atkal aizmirstis, ka tas būs bailīgi moši. Nebūs. Extreme parkour! Paskatāmies, kas mēs visi šeit esam. Jūs visi man mīlat? Un tagad unit leclējā. Sibri. Spadūkš. Bet tev reāli viss ir apnicis, vai ne? Nu nav vērts taču. Nav vērts palikt. Laulība neizdevusies. Strīdi ģimenē, draugi nav, meitenes arī ne. Kā tu jūties tāt? Tik forši. Nu jā, lūdzu, ne tāds nobijās.